Skati, kā mēs redzam, vai ne? Fantastiska vieta. Nu, tāpēc, ka ir taisni tā foršā vieta. Darnīca otrā pusē Daugavā, bet šitā ir tāda arī tāda unikāla vieta ar skatu uz Rīgu. Un vienkārši tāds čilauts, kur var atnākt paēst mierīgi. Un tā doma arī ir tāda noskaņa, teiksim, lai būtu... Ļoti labi ir. Restorānam, lai būtu noskaņa, lai būtu... Tāpēc viņi arī taisa izstādes. Nu. Nav tā, ka tā ir speciāla izstāde, vai ne, bet tā ir vairāk tāda, nu, vietai izstāde šeit. Nu, man tās bildes ir bijušas no dažādām izstādām, dažādām kolekcijām. Ir arī jaunākas, ir vecākas. Un nedaudz vairāk ar to ar ūdens tēmu, varbūt tā kā sajūtām tādām, kas nav tik uzbāzīgas. Skatos mēs uz tām gledām, un es apakšā arī, ka, piemēram, pierakstīs, kas tāds ir. Nu, tieši tāpēc arī ir tas, ka nav tas izstādes, tas klasiskais variants ar visiem nosaukumiem, visu kaut ko. Ir bildes, kas ir vienkārši tāpatās, tu sēdi pie galda un skaties. Nu, nav tā, ka tev tā viss nāk virsū ar, ka tev obligāti jāskatās uz bildēm, vai ne? Tā, ka tu ēdi, iedzer, vai ne? Tad mierīgi var arī baudīt tikai pa gabalu, un tev arī nebūs nekāda papildus informācija, tur iet klāt un skatīties pēc ir lasīt vai nekas tāds ir. Nu. Vācijas kolekcionārs Reinholds Wurz nopirka man divas bildes. Viņam ir mūsdienu mākslas muzeja visā Eiropā. Nu, galvenais nodaļa viņam ir Vācijā, pēc viņš vācēts. Ja viņam ir kā 9 muzeja, tā kā viņam ir iespējas izstādīt ļoti plaši un intensīvi. Tas ir vilnas audums un uz vilnas auduma virsū ir smalki tā kā diegi, vilna, un kura pēc tam ir iestrādāta iekšā pie audekla, uz audekla, viņš turās klāt vienkārši. Tā kā uz liela audekla salikt virsū krāsāna vilnas dzīve. Tev viss izteiktāk to, ka tu nav tās, arī to triepienu nevar īsti, tā viņš tā viss galīgi izplūdz. Kaspars Lielgalvas to iesāka, vismaz Latvijā. Bija tāds pasākums, kur uzaicināja visus mākslinieks, iepazīstināja, kā to dara, un mēs visi tur taisījām. Tu var vienkārši zīmēt ar to, tā kā ar tiem diegiem var zīmēt, ko gribi. Teiksim, man vairāk tikai tāda triepiena, tādām